Mēs esam Islandē, nekurienes vidū ar mašīnu iesprūduši pie ezera milzīga un ir nenormāla vētra ārā. Mēs zvanījām uz savus, mēs zvanījām 112 un visi vienkārši sūta viens otram numuru un mēs vienkārši respektīvi vienu nevaram sūtīt. Šodien ir svētdienas nakts un viņi saka, ka mēs esam pārāk tālu no viņiem, lai viņi mums brauc pakaļ. Mēs ierakāmies iekšā, tas nozīmē to, ka tas bija, man bija tāda panika, ka esmu uz miršanas robežas. Es pārmīzos, pārbīlis. Nu, viņš zvanīja policijai un teica, we are stuck in a ocean. Nu, nevar saprast, vai tas ir okeāns, vai tas ir ezers, jo iztāls pēc visi kopā. Mēs esam reāli 5 metrus no milzīga ūdens, un mēs apstādinājām mašīnu. Un mašīnā cilvēki teica, ka šeit ļoti jāuzmanās, jo ūdens līmeņas ceļās, un pie tam tikko bija krusa, tad bija lietus, tad bija vētra, un nu, diezgan jautri mums te iet. Kāpēc mēs vispār šeit atbraucām? Tāpēc, ka Artūrs atstāja šeit, visdrīzāk šeit atstāja tumbiņu, kur mēs izmantojām klipu filmēšanai, un mēs braucām pa šo smiltīm, meklējām viņu. Un tad, kad mēs saprotām, ka viņš šeit nav, visi salīdām iekšā un vairs nevarējām pabraukt. Bet par laimi mēs šobrīd esam sazinījuši mūsu pazīstamo Artūra draudzeni un viņi mums brauc pakaļ. Un ja jūs saņemsiet šo video, tad mēs esam dzīvi. Es pienācu Latviju un es prasu, cik mums vajag maksāt, lai mūs izvilktu. Un viņš pasaka 45,000 kronas, 400 eiro par to, ka viņš tikai izvelk. Es pateicu, piedodiet, mums atbrauc pakaļ, reku tā trakā.